Mums prieks, ka starp visiem daudziem citiem televīzijas kanāliem izvēlaties šo kanālu RTV, kur katru vakaru pusaustoņos jūs skatāties ziņas no Ventspils. Paldies arī visiem tiem, kas savu darba dienu iestāk ar Kurzemes televīzijas ziņu programmu proti pusdeviņos no rīta. Un arī sveicināt visi mūsu ilgadējie kabeļtelevīzijas skatītāji. Studijā Gonda Pūrniece. Vairākas valstis, tostarp Latviju, piedalās starptautiskās meteoroloģisko balonu sacensībās Global Space Balloon Challenge. Ar savu zondi Latviju pārstāv Ventspils augstskolas komanda, kam piektdien tikai ar otro mēģinājumu izdevās palaist gaisa balonu ar mērījumu iekārtām. Zondei varēja sekot internetā un, kā prognozēts, vējš to tiešām aiznes Lietuvas virzienā. Saņemta jaunākā informācija apliecina, ka iekārta nokritus netālu no Jonišķiem. Kāds vīrietis zondi ir pacēlis un ziņojis par atradumu. Tāpēc var uzskatīt, ka eksperiments ir izdevies, atliek vien nolasīt mērījumus. Ventspils augstskolas maģistratūras studenti ir vienīgie Latvijā, kas atsaukušies piedalīties starptautiskās sacensībās Global Space Balloon un uzdevums ir komplicēts. Jāizgatavo meteoroloģiskā zonde, jāpalaiž gaisā, jānolas mērījumu un jāiesniedz foto vai video materiāls. Divas kameras, viena filmē Zemi, tā ir priekš skatītājiem, un otra ir infrasarkanā kamera, kas uzņems augu valsts bildes, tā kā ziemāja sējums un tam līdzīgs. Un mēs arī esam noteikti, kā notiek fotosintēzes procesi šajos augos. Līdz ar to varēs noteikt, vai šie ziemāji ir pārziemojuši, kā mostās pavasaris. Tur ir vairākas nominācijas, cik es zinu, tur piemēram garākais lidojums, interesantākais eksperiments, kādi vēl labākais foto. Aprīlī 44 valstu komandas dažādās pasaules vietās palaiž meteoroloģiskos gaisa balonus, kas būs aprīkot ar mēraparatūru. Latvijas iekārta un komanda nosaukta ir bez viens vārdā, un ierīces svēr tikai 1 kilogramu. Mums ikdienā ir salīdzinoši daudz dažādu praktisku eksperimentu studiju laikā, bet šis ir noteikti viens no interesantākajiem. Sešu cilvēku komanda Lukā bija atrisinājusi raidītāju konstrukcijas uzdevumu, ņemot vērā to, ka iekārtai bija jābūt vieglai un lētai. Pašā sākumā balons lidos vairāk uz iekšžiem un pēc tam maršruts vienkārši novirzīsies vairāk uz dienvidiem. Šeit ir arī virsū GPS moduls. Šis domāts ir barošanai. Te mums būs baterijas, te būs vēl viena kamera. Šī fotografēs infrasarkanajā diapazonā attēlus. Te arī pie korpusa ir temperatūras sensors, lai zināt, kāda būs temperatūra. Tālāk jau te ir visādi savādāk sensori, magnētisko lauku varēs noteikt. Tomēr ar pirmo piegājienu balonu palaist stratosfērā neizdevās. Elektroniķi to nodēvēja par klātbūtnes efektu. Mēs zinām, ka tā ir kaut kāda mehāniska problēma, teiksim, pārvedot vai saliekot to derīgo kravu, tad mēs esam kaut ko nepareizi izdarījuši. Vai jūs testējāt vakar aizvakar? Jā, mēs testējām un viss arī strādāja, protams, ka mēs tos nosaucām par klātbūtnes efektu vienkārši. Pēc vairāk stundu pūliņiem Ventspils augstskolas elektronikas maģistriem izdevās zondi palaist, kas lidojot pār Latviju uzņēma zemes fototēlus. Aprēķinot mēraparāta svaru, pacelšanās ātrumu un vēju, balonam vajadzēja pārsprākt virs saldus, bet iekārtai nokrist Lietuvas pierobežā. Realitātē balons nepārsprāga un tika aiznests daudz tālāk. Kur jūs plānojat, kurā brīdī viņš pārsprāks? Augstums varētu būt kaut 25-30 km, kad tur respektīvi spiediens tuvu nulē, un tad balons vienkārši pārsprākst šīs spiediena atšķības dēļ. Ja kāds par zondi neinformēts cilvēks to atrastu, mēraparātam tika pievienota instrukcija, kā rīkoties un kur zvanīt, un tā arī notika. Lietuviešu lauksaimnieks atrada šo iekārtu labības laukā. Šajā laika periodā no 10. līdz 27. aprīlim tas notiks 44. valstīs. Kāpēc jūs šodien izvēlējāties? Labs laiks. Ko nozīmē šajā gadījumā labs laiks? Saulains un īstais vējš, lai neiepuši jūrā. Brauciens pakaļ meteoroloģiskais zondei uz Lietuvu esot noslēdzies ar ekskursiju pa lietuviešu zemnieku saimniecību. Jāuzsver, ka atšķirībā no dārgām kosmosa tehnoloģijām, studenti uzdevums bija izdomāt lētu un asprātīgu iekārtu, kas tomēr spēja veikt mērījumus un uzņemt kvalitatīvu video. Ar šo projektu studenti vēlas pievērst sabiedrības uzmanību kosmosa tehnoloģiju pielietojumam, piemēram, lauksaimniecībā. Tāpēc šobrīd uzmanīgi tiek vērtēts video, kas esot sanācis kvalitatīvs un infrasarkanie fototēli, kuros fiksēts ziemāji. Rezultāts tiks iesniegts starptautiskam konkursam. Gonda Pūrnieciņa Žodziņš, Kurzemes televīzija.
Ventspils pilsētas pašvaldība vēlas mūsu pusē ieviest kādu jaunu tradīciju. Katru gadu noteikt vienu uzņēmumu nominācijā videi draudzīgākais. Kurzemes televīzija interesē, kas var pretendēt uz šo balvu un kā konkursa notiks. Ventspils vidas uzraudzības nodaļas speciālisti nākuši klajā ar iniciatīvu organizēt konkursu ar mērķi noteikt videi draudzīgāku uzņēmumu to visu vidū, kas strādā Ventspilī. Mēs esam ilgi tam gatavojušies, mums bija samērā sarežģīti sagatavot arī nolikumu, jo uzņēmums no uzņēmuma, protams, atšķirās, kā izvēlēties tiešām tos, kuri ir visvairāk arī vidas uzlabošanas jautājumos darījuši. Un šobrīd šādam konkursam var pieteikties jebkurš uzņēmums, kurš ir saņēmis valsts vidas dienesta vidas pārvaldes atļauju, B kategorijas atļauju, jo uzņēmumi dalās A, B, C kategorijās. A kategorijas uzņēmumu Ventspilī nav, ir tikai B un C. Tas nozīmē, ka konkursā var pieteikties vismaz 40. Sarakstā ieraudzīsim siltumpiegādātājus, ūdens pakalpojumu sniedzējus, pasažieru pārvedātājus, zivju pārstrādātājus, naftas, ogļu un ķīmisko produktu pārkrāvējus. Daudzi uzņēmēji investē nopietnas līdzekļas, lai viņa darbība nekāda neietekmētu apkārtējo vidi. Nav noslēpums, ka, protams, ka mēs domājam par vidas lietām, arī par piesārņojumu, tad, kad rodas kādas problēmas. Un tāpēc mums likās, ka tas darbs, kas tiek darīts šobrīd uzņēmumos, ka viņš nav pienācīgi līdz šim varbūt novērtēts, un cerēsim, ka turpmāk mēs to varēsim izdarīt. Pieteikumus uz konkursu pieņem tikai līdz 15. aprīlim. Pretendentus izvērtēs speciāli izveidot komisiju, kurā pieaicināt tiks ne tikai Ventspils, bet arī Rīgas organizāciju pārstāvi. Konkursa organizatoriem nebija vienkārši noteikt konkursa kritērijus. Šie kritēriji ir viņu iespēja, viņu devums arī lielākoties savas darbības popularizēšanā. Ko viņi ir, teiksim, vai viņiem ir pietiekama informācija sniegta plašsaziņas līdzekļos, kā viņi ir sevi parādījuši. Kā viņi ir strādājuši, teiksim, saskaņā arī ar dažādām brīvprātīgām vidas pārvaldības sistēmām. Piemēram, uzņēmumiem, vairākiem uzņēmumiem brīvos teritorijā ir kvalitātes vadības certifikāti un vidas pārvaldības certifikāti, tā saucamais ISO 14001, ja, kas ir vidas pārvaldības certifikāts, ko uzņēmumi, protams, izvēlās šādu ievies brīvprātīgi, tas nav atrunāts nekādos normatīvajos aktos. Šogad balva būšo tikai viena, tomēr tikšot apbalvots arī viens vidē nedraudzīgākais uzņēmums. Mājā mēs zināsim konkursa rezultātus, bet jau nākamgad tikšot pasniegts arī veicināšanas balvas. Protams, mums ir bijuši zvani, tik labi jau mēs neesam, mēs pirmo vietu nedabūsim, ja, bet gandrīz jau kā olimpiādē gribas teikt, galvenais varbūt ir piedalīties, un pēc tam varbūt arī šos iegumus uzņēmums varēs novērtēt. Gonda Purnica, Ķemsaksa Ganska, Mārts Putnieks, Kurzemes televīzija. Kurzemes televīzijas svētdien fiksēja kādu negadījumu uz viadukta pārventā, kā rezultātā nopietni cietušas tilta margas. Posmu nācās izāģēt. 72. Gadā dzimusi sieviete vadot automašīnu BMW X6, paēmbūtas ielu virzienā no Kurzemes ielas, neizvēlējās drošu braukšanas ātrumu. Iebrauc kustības pārvada aizsarga barjerā. Noformēts administratīvā pārkāpuma protokols un alkohola reibums nav konstatēts. ’26. Martā Ventspilī Kustes Dambja rejonā pie Ventas tilta atrasts Scott Markas velosipēds zilā krāsā. Aicinām īpašnieku ņemot līdz dokumentus ierasties policijas iecirknī Osas ielā 33. Jau februārī pēc kāda domas lēmuma Kurzemes televīzijā aizsāk sarunu par pašvaldības vēlmi iesaistīties nekustamo īpašumu tirgū. Divi no domas deputātiem, Didzis Sošinieks un Jānis Vitoliņš, domas sēdē ar jā nobalsoja par kādu zemes īpašumu iegādi Vecpilsētā. Kādi tam ir apsvērumi? Turpinām skatīties. Vai Ventspils pašvaldība vēlas iesaistīties nekustamo īpašumu biznesā? Šo jautājumu uzdevām pēc domas sēdes ziemā, kurā tika izlemts iegādāties divus īpašumus Ventspilsētā – ūdens ielā 6 un 8. Jums ir pilnīgi taisnība, ka brīdī, kad privāti īpašnieki denacionalizācijas procesā atgūv savus īpašumus, ko te viņi atgūv? Viņi faktiski atgūv neapdzīvotas telpas. Un ja telpa ir neapdzīvota, tad agri vai vēl viņi iet bojā. Ventspilsētā vienmēr bijusi Ventspils problēma, atzīst domas deputāts Didzis Sošinieks, kas domas sēdē aizstāvējis pašvaldības iniciatīvu nopirkt vietu, kur reiz atradās grausts. Ir ļoti daudz, ja nemaldos, jau ir kādi 8 lēmumi, domas lēmumi par ēkas atzīšanu par graustu, graustu status viņam tiek piešķirts. Un tas nozīmē automātiski, kad nekustamā īpašuma nodokļa likme
pieauga no 1,5% gadā uz 3%. Šobrīd sakārtot īpašumus Vecpilsētā ir viens no grūtākajiem Ventspils pašvaldības uzdevumiem, atzīst domas deputāts Jānis Vītoliņš. Tas prasa lielas investīcijas. Komersanti ļoti piesardzīgi. Arī banku politika ir ļoti piesardzīga. Bankas nedod vairs tādā veidā kredītus. Ja? Un šie visi apstākļi kopā ņemot ir tie, kas bremzē faktiski, kas bremzē nekustamo īpašumu un tai skaitā arī īres šādu dzīvokļu. Biznesa attīstība pirmkārt jau Vecpilsētā. Tomēr tieši Vecpilsētā varētu atrasties ekskluzīvi dzīvokļi, tos pieprasot turīgākā iedzīvotāja daļa. Mēs arī veicām ļoti īpašu pētījumu, atradām, es domāju, ļoti labus konsultantus, kas pētīja, kāds ir tirgus un kādas ir izmaksas un cik liels risks faktiski nekustam īpašam uzņēmējiem būtu attīstīt šādus projektus mūsu pilsētā un iznomāt dzīvokļus un izrādījās, ka pagaidām vēl ir par pārāk riskanti. Tai pašā laikā ir salīdzinoši daudz komersanti mūsu jaunajos projektos. Nu, kaut to Jumārs Osmanis man vairāk kārt ir prasījis. Tagad kaut to ir tie paši, kas no Maskavas ierodas, ja, kas grib celt šo šokolādes rūpnīcu. Jā, viņi saka, man vajag labam speciālistam dzīvokli uzreiz rīt. Tur 4 istabu, 3 istabu, ļoti labu līmeņu. Mēs esam gatavi faktiski maksāt. Ja? Un iznāk, ka it kā pieprasījums ir, bet viņš vēl nav pietiekošs. Pašvaldība uz jauno Eiropas fondu plānošanas periodu skatās cerīgi. Līdzekļi tikšot piešķirti arī degradētām teritorijām. Un Ventspilī tā ir Vecpilsēta. Finansējuma saņēmējs ir varbūt tikai pašvaldība. Un mērķis ir sakārtot degradētu teritoriju ar mērķi izveidot jaunas darba vietas. Tātad ļoti, ļoti smalka šī te līnija, pa ko mēs balansējam, jo nevaram vienkārši uzbūvēt ēku, kurā būs, piemēram, dzīvumais fonds iekšā. Ja? Jābūt birojiem? Tur jābūt vai no birojiem, vai kafejnīcai, vai viesnīcai, vai, var sakot, lietai, kas rada jaunas darba vietas. Ūdensilā nojauktās skaistās ēkas reiz bijusi eleganta viesnīca, padomju laikos bērnu poliklīnika. Īpašnieks nevarot šīs ēkas atjaunot, jau sen lūdzas atļauj, domē to nojaukt. Tomēr nojaukšana notika tikai šoruden. Es varu visus nomierināt, ka visām nojaucamām ēkām ir precīzi uzmērījumi veikti. Līdz ar to, būvējot jaunu apjomu, tas uzstādījums būs noteikti veidot repliku. Šajā vietā ar Eiropas Savienības fondu 85% dāvinājumu varētu tikt uz celtas jaunas ēkas, un īrniekam nāktos rēķināties ar nelielu summu sava biznesa uzsākšanai. Ventspils. Nekustam īpašumu. Teorētiski varētu būt šāda te projekta realizētājs uzcelt šādu īres namu. Tu varētu būt, ka tas ir kā koprojekts, ka pašvaldība piedalās faktiski ar zemi tikai, ja, un ir kāds no nekustam īpašumā tiksim, attīstītajiem, kurš būtu gatavs piedalīties. Ja. Mums kā pašvaldībai ir jāizskata tās iespējas, kā mēs varētu sabalansēt teiksim, to iedzīvotāju vēlmu lētāk īrēt un komersantu vēlmu saprātīgā termiņā atgūt apakaļ investētos līdzekļus. Ventspils pašvaldība tauredzīgi mēģina iesaistīties Eiropas Savienības programmās degradētajām teritorijām. Tomēr, lai pamestā pils iela atkal varētu saukties par ekskluzīvu biroju un dzīvojumu un namu rajonu, kā tas bija pirms kara, būs vajadzīgi daudzi desmiti gadu. Gonda Porniecīņa, Žodziņš, Andrejs Kulīgins, Kurzemes televīzija. Aprīlī Stiklu internāta pamatskolā svinēs skolas 60 gadu jubileju. Uz tikšanos aicināt ne tikai iestādes absolventi, viņu vecāki, bet arī bijušie skolas pedagogi un arī tehniskie darbinieki. Svētki sāksies 7:00 vakarā, bet viesu reģistrēšana jau no 5:00 pēcpusdienā. Skolu bērniem ar garīgās attīstības traucējumiem Stiklos atvēra 54. Gadā, bet jau 20. Gadsimta sākumā šeit mācījušies fabrikas strādnieku bērni. Vēlāk, 1936. Gadā, Stiklos izveidoja divgadīgo lauksaimniecības skolu. Bet šobrīd šajā skolā ir 85 audzēkņi un 29 skolotāji. Stiklu internāta pamatskolā ar dažādas garīgās attīstības traucējumu pakāpēm var iegūt vispārējo pamatizglītību un profesionālo pamatizglītību. Sākot ar 5. Klasu audzēkņiem ir iespēja apgūt dažādus arodus, gan kokapstrādi, gan metāla apstrādi, arī mājturību, lauksaimniecības un šūšanas pamatus. Pēc pamata izglītības iegūšanas skolēniem tiek dota iespēja iegūt pirmā līmeņa profesionālo kvalifikāciju, kā galdnieku un pavāru palīkam,
dzīvē saņemot tik svarīgu apliecību par profesionālās pamatizglītības iegūšanu. Audzēkņiem ar vidēji smagiem un smagiem garīgās attīstības traucējumiem ir iespēja skolā mācīties visus 12 mācību gadus. Bet pēc mācībām skolēni iesaistās dažādās nodarbībās. Kā novēroja Kurzemes televīzija, skola ir mājīga un moderna, bet pasniedzēji daudzi gados jauni. Lai realizētu dažādus projektus, pirms 2 gadiem nodibināt biedrību Anahīte, kurā darbojas skolas pedagogi. Un stiku uz skolu gaida audzēkņus un kolēģis 30. aprīlī, sākot no 5. Jaunie vecāki nezina audzināšanas pamatprincipus, nezina, kā risināt dažādas sarežģītas situācijas. To konstatējuši Ventspils sociālā dienesta darbinieki, kas šādām ģimenēm var sniegt profesionālu palīdzību un izrādās, ka šāda palīdzība nes arī savus rezultātus. Ventspils sociālajā dienestā pēc palīdzības var vērsties ģimenes, kurās radušās problēmas ar bērniem. Pēdējā laikā palielināts to sociālo darbinieku skaits, kuru pienākumos ietilps darbs ar ģimenēm. Ja agrāk lielākoties tās bija nelabvēlīgās ģimenes no sociālā riska grupas, tad tagad situācija ir nedaudz mainījusies. Pēdējā laikā pat ir tā praksa sāk nedaudz mainīties, kad sociālā darbinieka atbalsts ir vajadzīgs ne tikai tām ģimenēm, kurām ir tā zema sociālā situācija, bet arī ģimenēm, kur ir kaut kādas saistītas tieši ar bērniem, kaut kādas problēmas, un kur viņš ir netieši saistīts ar ģimeni. Tie var būt vardarbības gadījumi ārpus ģimenes, kad bērni cieš, un tad tas viens no biežāk izmantojamiem pakalpojumiem ir viņi saucās sociālā rehabilitācija dzīves vietā. Šogad 340 ģimenes izmanto Ventspils sociālo darbinieku pakalpojumus. Ja bērns cietis no vardarbības, tad viņam pienākas psihologa palīdzība. Vecākiem tas ir bezmaksas, jo pakalpojums apmaksā valsts. Arvien biežāk sociālie darbinieki saskars ar to, ka vecāki pieļauj bērnu audzināšanas kļūdas tieši nezināšanas dēļ, jo nav lietas kursā, kā būtu pareizi atvas jāaudzina. Sociālā darbinieka viens no uzdevumiem ir tās zināšanas un prasmju loku tā kā paplašināt, un, nu, lai viņi redzētu nedaudz plašāk. Un, ja šīs zināšanas vecākiem trūkst, līdz ar to bērns jūtās reizēm slikti tajā ģimenē. Mums jau vajag, lai bērniem būtu labi vecāki. Vecāki reti vēršas pēc palīdzības sociālajā dienestā. Lielākoties par konfliktiem informē dažādas institūcijas. Pēdējā laikā mums ir ļoti cieša sadarbība ar pašvaldības policiju, kad policija izvērtējot izsaukumus, ja ir kaut kādi konflikti ģimenē bijuši, kurās ir nepilngadīgi bērni, viņi mums ziņo par šīm situācijām, un tad sociālais darbinieks izvērtē. Tiešām var būt tā, kad ir kaut kāds vienreizais konflikts, un tur vecāki apzinās savu vainu, un tādas lietas vairs neatkārtojās. Tā ir cita situācija, bet tas, ko es saskatu pozitīvi, kad pašā sākumā, nu, diezgan ātri jau mēs uzzinām par šīm ģimenēm, kurām būtu nepieciešama palīdzība. Sociālie darbinieki regulāri paaugstina kvalifikāciju un izmanto darbā arvien jaunas metodikas, kā piemērs mināms sociālā darba psihosociālais virziens. Tas ietver visai vienkāršas lietas. Ja mēs tradicionāli uzskatām, ka sociālais darbs ir saistīts ar problēmu meklēšanu un atrašanu, tad šī situācijā uzsvars tiek likts uz resursiem, lai palīdzētu cilvēkam pašam ieraudzīt un nereti arī sociālajiem darbiniekam ieraudzīt cilvēkā ne tikai problēmu, bet arī tās vērtības. Šī metodika ļauj cilvēkam konstatēt problēmu un pašam sākt ar to tik galā. Akcents tiek likts ne tikai uz cilvēku un viņu uzvedību, bet arī uz visu ģimeni un apkārtējo vidi. Tā ir ļoti perspektīva attīstība sociālajām darbam, ko, manuprāt, vajadzētu ļoti, ļoti attīstīt ne tikai Ventspilī, bet visā Latvijā. Vasarā Ventspilī notiks eksperimentālas mācības skolniekiem, un to ietvaros bērniem mācīsies būt tolerantāki. Gita Mārtiņš un Tatjana Saksagānski un Žodziņš, Kurzemes televīzija.
Aprīlī Livonijas ordeņa pilī skatāmas divas izstādes – ziedošās sakuras un putna japāņu kogriezumos. Līdz ar pavasarīgo gaisu, gaiputnu atgriešanos un krokus plaukšanu, arī Ventspils muzejs ar fotomākslinieka Okudas Minoru palīdzību ļaus mums ielūkoties japāņiem tik apbrīnotajās sakuras ziedēšanas laikā. Izstāde tapusi sadarbībā ar Japānas valodas un kultūras centru Gengo. Fotomākslinieks Minoru Okuda savulaik no Tokijas pārcēlās uz dzīvi Hokaido salā, kas atrodas Japānas ziemeļos un tiek dēvēta par fotogrāfu pilsētiņu. Fotogrāfa piemājas dārs vairāk atgādina botānisko paradīzi. Ziedošos ķiršus maestro fotogrāfē sākot no dienvidiem līdz ziemeļiem. Kā vairums sakuras fanu, arī Minoru ar fotokameru dodas līdzi sakuras ziedēšanai, dokumentējot šo krāšņo procesu 18 Japānas prefektūrās. Ziedošā sakura eksponēta izstāžu zālē 4. Stāvā, bet Japāņu kogriezumu putnu sabiedrība ir redzama 3. Stāvā. Izstādē eksponētas galvenokārt 19. Gadsimta beigu gravīras no privāta kolekcijas. Putni attēlot ļoti realistiski. Nevelti 19. Gadsimta beigās Eiropā uzplaukušā jugendstila aizsākumu saistē ar Japānas mākslu. Izstāde ir saistoša arī Latvijas putnu pazinējiem, jo daudzi liks arī pie mums. Dažādo putnu izstādi papildina grēznes kimono ar zeltā un sudrabā izšūtām dzērvēm. Japānā tas ir ilga mūža simbols. Abas izstādes Ventspilī būs skatāmas līdz māja vidum. Lai mums skaisti sakuras ziedēšanas laiks! Pērn vispopulārākais muzejs visā Kurzemes reģionā bijis Ventspils muzejs, kur apmeklējuši 140,8 tūkstošu viesu. Tiesa, te jāņem vērā, ka šajā rādītājā ietverts visas četras muzeja struktūrvienības – pie jūras brīvdabas muzejs, Livonijas ordeņa pils, amata māju un Herbert Dorbas memoriālais muzejs. Ventspils muzejs krietni pārspēj tuvākos sekotājs. Otrajā vietā esošais Liepājas muzejs pērn uzņem 34 tūkstošu viesu, 26,5 tūkstošu interesentu apmeklēja Tukuma muzeju un tās struktūrvienības. Seko Jūrmalas pilsētas un Kuldīgas novada muzeja. Šonedēļ no 14. aprīļa līdz 17. maijam teātra namā Jūras vārti mazajā izstāžu zālē būs apskatāms franču konceptuālo rotu mākslinieka Emanuela Lacoste projekts Septiņi nāvas grēki. Izstāde izsaka vietokli par septiņiem kārdinājumiem. Kopš 2012. Gada Emanuels Lacoste ir pasniedzējis Parīzes mākslas koledžā, modes departamentā, kur viņš māca valkājumu objektu klase. Izstāde būs apskatām bez maksas visiem modes cienītājiem. Aizvadītajā nedēļā no 7. Līdz 12. aprīlim Peru galvaspilsētā Limā norisinājās jauniešu svarcelšanas čempionāts kategorijā U17. Ar godalgām no šīm sacensībām mājās atgriežas divi pieredzējušā Ventspils trenera Eduarda Andruškēviča audzēkņi un Olimpiskā centra Ventspils augstas klases atbalsta programmas sportisti, kas ir arī sporta skolas spars audzēkņi Ritvers Suharevs un Rebeka Koha, abiem pa sudraba medaļām. Rebeka Koha raušanā bija sekmīga visos piegājienos sasniedzot valsts rekordu. Arī grūšanā mūsu sportistis sniegums bija nevainojams un atkal iegūts nacionālais rekords. Abu disciplīnu kopsumā Koha finišēja ar 184 kg, kas ir Latvijas sieviešu rekords. Līdz zeltam pietrūka 1 kg. Jauniešu svarcelšanas pasaules čempionātā 53 kg kategorijā, kurā piedalījās Rebeka, startējis 16 sportistis. Otrs sudrabas medaļas ieguvējs bija kategorijā līdz 69 kg, Ritvers Suharevs. Raušanā pacēla 125 kg, kas ir arī otrais labākais rādītājs, bet grūšanā uzrādīja 155 kg. Tikmēr pārliecinoši stiprākais bija ķīnietis Veids Jans Liu. Jāpiemin, ka Gruzijas pilsētā Tbilisi no 10. Līdz 18. aprīlim notiks Eiropas čempionāta svarcelšanā, kurā startēs divi citi ventspilnieki – Artūrs Plēsnieks, svara kategorijā līdz 105 kg, un Ulis Bērzons, svara kategorijā līdz 69 kg. Šiem mūsu sportistiem starti šonedēļ. PK Ventspils pēc izcīnītās sudraba Godalgas Baltijas basketbola līgā turpina cīnas Latvijas basketbola līgā. 8. aprīlī mūsējie aizvadīja spēli Liepājā pret Liepāja Triobet. Ventspilnieki 1/4. Ceturdaļā salauza sīkstos liepājnieks, revanšējoties par zaudējumu savā laukumā un garantējot pirmo vietu LBL regulārajā sezonā. Spēles rezultāts 77-68. Ventspilnieki labā pa 17 punktiem gūja Žens Peiners un Hārvis Grants, kuram ir 11 atlēkušās bumbas, bet attiecīgi 12 un 10 punkti Troja Bārnīsa un Mārtiņa Meijera kontā.
Tomēr jāpiebilst, ka spēles laikā pirmajā puslaikā traumu guva mūsu kapteinis Aksels Vairogs, un tagad zināms, ka Vairogs ir lauzis pirkstu. Vēl pirms pēdējās spēļu kārtas ir zināms, ka Ventspils un VF Rīga ieņems pirmās divas vietas turnīra tabulā, gaidot savus pretiniekus pusfinālā. Par vietu tajā ceturtdaļfinālā tiksies Liepāja Triobet un Barons Latvijas Dzelzceļš, bet otrā pārī savā starpā cīnīsies Jūrmalas Fēniks un Jēkabpils. Interesanti, ka BK Ventspils kārtējo reizi ir uzvarējuši LBL pamatturnīru. Līgas pastāvēšanas vēsturē šajā godā bijuši tikai 6 komandas un visvairāk Ventspilnieki. Vakar mūsu futbola klubs Ventspils aizvadīja kārtējo Latvijas virslīgas čempionāta spēli, šoreiz izbraukumā. Mūsējie mērojās spēkiem ar Jūrmalas Spartaku. Visai droši varētu teikt, ka mūsējiem šis bija pirmais nopietnais pārbaudījums jaunajā sezonā, jo pirms tam pretī bija nākušas komandas, kuras visticamāk turpmāk domās par vietu saglabāšanā virslīgā, nevis medaļām. Rezultāts tika atklāts spēles 25. Minūtē, kad Alana Siņeļņikova centrējums uz vārtu to stabu sasniedza Antonu Jemeļinu. Mūsu aizsargs ar galvu ievirzīja bumbu tieši Spartaka vārtos. Jemeļinam šie bija pirmie vārti FK Ventspils rindās, savukārt Spartaka vārtsargam Grigorijevam šosezon pirmā kapitulēšana. Gluži bez momentiem nepalika arī Spartaks, sagādājot dažas bažu pilnas epizodes, sevišķi atgriežoties pēc pārtraukuma. 77. Minūtē Spartaka spēlētājs Ingus Šlampe nopelnīja otro brīdinājumu un bija spiests pamest laukumu. Lai gan mazākumā Jūrmalnieki turpināja uzbrukt, tomēr Ventspilnieki nepieļāva vārtu gūmus. 80. Minūtē Mujecija ar augstu piespēli soda laukuma tālējā stūrī sasniedza Žigājevu, kurš ar galvu pārcēla bumbu pāri tālu iznākušajam Grigorijevam. Tādējādi FK Ventspils dubultoja savu pārsvaru 2-0. Ventspilnieks svinēja savu trešo uzvaru, kas ļauj atgriezties tabulas pirmajā vietā, bet Spartakam tas bija pirmais zaudējums 3 mačos. Nākamā FK Ventspils spēle būs jau nākamās nedēļas nogalē. Sestdien 18. aprīlī izbraukumā būs jātieks ar PFC Daugavpils. Nedēļas nogala bija dīvaiņa, sestdien spīdēja saule, svētdien lija lietus, bet kāda būs otrdiena, par to laika prognozē noslēgumā. Šodien pašvaldības sijā Ventspils nekustama īpašuma organizē informācijas dienu, tā sākās 5. pēcpusdienā, par plānotām izmaiņām īres maksas aprēķināšanas metodikā. Visi iedzīvotāji tika aicināti izteikt savu viedokli piedalīties šajā informācijas dienā, lai varētu diskutēt par pašvaldības īpašumā piederošajām dzīvojamām telpām. Bet jau otrdien, 14. aprīlī, būs kopsapulce dzīvojamās mājas Pēterielā 6 dzīvokļu īpašniekiem. Tā notiks Ventspils vakar vidusskolas telpās sāksies 6. vakarā. Trešdien, arī 6. vakarā, Ventspils nekustamo īpašumu otrā stāvas zālē aicināt Lielā prospekta 16 dzīvokļu īpašnieku uz savu kopsapulci, bet ceturtdien, 16. aprīlī, arī 6. vakarā, Ventspils 3. vidusskolas telpās kopsapulce mājas Ozo Lielā 4 dzīvokļu īpašniekiem. Trešdien, 15. aprīlī, 6:30 vakarā, tiešraidē uz iedzīvotāju jautājumiem atbildēs domas priekšsēdētājs Aivars Lembergs, priekšsēdētāja pirmais vietnieks Jānis Vītoliņš un domas priekšsēdētāja vietnieks Didzis Ošanieks. Tiešraidi skatieties portālos ventspils.lv un ventasbals.lv, kā arī sijā skatvis kabeļtelevīzijas tīkla informatīvajā kanālā. Sarunas tēma šoreiz – pilsētas infrastruktūras attīstība. Jautājums iespējams uzdot jau iepriekš portālā ventspils.lv, ventasbals.lv, varat piezvanīt arī pa tālruni 636-011-83. Arī sarunas laikā būs iespējams piezvanīt uz studiju, izmantojiet tālruņus 636-27360 vai mobilo tālruni 291-18-531.